šodien. Tā, šī ir labāk. Ir Jāņi. Nē, laikam līgo diena, šī skaitās. Man jūk, kad ir līgo, kad ir Jāņi. Šodien ir pirmā brīvdiena, kur patiesībā tāpat ir sestdiena. Bet okei, dodos uz Origo pusi. Mēs dosimies svinēt Jāņus. Marijai ir eksāmens šodien. Pievienosies vēlāk, bet es eju satikt Vili un Bo. Brauksim ar vilcienu uz Jūrmalu. Tā, kur es paliku? Mēs brauksim svinēt Jāņus uz Jūrmalu pie Kristas. Esam Jaundubultos. Mums ir daudz mantu. Mēs esam ieradušies Galmērķī. Tā tas izskatās. Tā mēs te dzīvosim. Reku nojumīt, reku batuts. Reku baļa. Baļa ir nice. Kaut kā tā. Visi vēl nav sabraukuši. Ēdām pārējos viesus. Pirmais mēģinājums iekurt ugunskuru, ne, bet grilu cieši neveiksmi, jo mums nav pietiekami daudz degšķidrumu. Un līst. Un ārā līst. Un mēs nerūpījām lietas. Arī tas. Mēs esam... Jā. Mēs jau esam piesaistījuši itāļu ekspertus šajā procesā. Ir vairs papīrs vai vairs nav? Ir papīrs. Lai cik neticami tas neizklausītos, grills ir iekurināts. Cepas burgeri. Nevis, labi, nevis burgeri cepas, bet Giosi viņus cep. Tas ir, pats būtu pareizāk. Paldies, Giosi! Un ārā spīd, ārā atkal spīd saule. Nice. Mēs esam baļā, mēs svinam Jāņus, ir baigi neesi, šis ies vlogā, visu labu!